Mēs esam sazvanījušies ar Saeimas deputātu Jāni Dombravu no Nacionālās apvienības. Labrīt! Labrīt! Jā, ko iecerējusi darīt ir Nacionālā apvienība? Vai ir plānota vēl kāda tikšanās ar Eviku Siliņu un Jauno vienotību? Vai gaidāt šādu uzaicinājumu vai paši esat aicinājuši Jauno vienotību uz sarunām vēl? Vai, teiksim, Nacionālā apvienība vēl joprojām cer un pamatoti cer būt nākamajā koalīcijā? Jā, klausieties vakardienas raidījumu viens pret viens, es vēlos paust neizpratni par Siliņas kundzes teikto, ka Nacionālā apvienība būtu jebkādā veidā sevi atstatījusi no iespējamā darba valdībā, izstājusies no šīm sarunām un tam līdzīgi, tā nav patiesība. Nacionālā apvienība tieši pretēji visu laiku ir paudusi, ka ir gatava sadarboties, strādāt uz priekšu konkrētos sadarbības formātos, bet nevienā brīdī nav pateikusi, ka izstājās no šīm sarunām. Un skatoties uz priekšu, mums arī bija līdz šim informācija no paša Siliņas kundzes par turpmākajām sarunas datumiem, kur faktiski šis saruna formāts pazuda pēc vakardienas publiskā paziņojuma. Nesekoja nekāda tālā komunikācija no paša Siliņas kundzes puses. Nacionāla apvienība joprojām apliecina, ka ir gatava strādāt valdībā, bet, protams, ne arī jebkuru par politisko spēku, bet mēs esam gatavi strādāt valdībā. Bet tad precizējot, tas vakardienas paziņojums, ar ko Siliņas kundze nāca klajā tiekoties ar apvienoto sarakstu, jums bija pārsteigums un pirms tam nebija izrunāts, ka šis būs tas modelis, ar kuru viņa varētu startēt un doties arī pie prezidenta? Nē, viņa nebija sarunās paudusi, ka šis būs tas vienīgais modelis, ar kuru viņa varētu virzīties priekšu. Faktiski sarunās parādījās citi modeļi, kā iespējamie, ar kuriem viņa varētu virzīties uz priekšu, kuru Nacionālā apvienība būtu viena no valdību veidojošām partijām. Tāpēc, protams, mēs sapratām, ka ir vairāk iespējamie valdības modeļi, šis 52 partiju valdību modelis visu laiku saglabājās kā iespējamība, bet faktiski tas, ka tieši ar šo modeli tomēr mērķtiecīgi mēģinās virzīt uz priekšu, par to neviens netika informēts iepriekš, kā tikai vakardien, kad jau izskanēja tikšanās laikā ar apvienoto sarakstu. Jā, un sarunas noslēgumā ar jā vai nē, ja nākamajā koalīcijā būs partija progresīvie, vai tas nozīmē, ka Nacionālā apvienība strādās opozīcijā? Tātad es domāju, ka progresīvie var būt opozīcijā, Nacionālā apvienība pozīcijā. Labi, skatīsimies, protams, kā sarunas virzīsies. Paldies liels par šī rīta sarunu. Paldies par sarunu. Sarunājamies ar Jāni Dombravu no Nacionālās.